Kāpjam mīnus 25, pārbaudīt visefektīvāk kvalsvecs. Principā, visefektīvākais veids, protams, ko mēs varam darīt. Varam paņemt testeri, mērīt pretestību, izņemt ārā kvalsvecs, bet 12 voltīgo kvalsvecs mēs varam likt pie akumulātoru. Šīs kvalsvecs ir 5 voltīgās, ja pulse wave modulating tātad kvalsvecs, kurām tā tikai 5 volti. Ja mēs viņu pieliksim pie akumulātoru, pie 12 voltiem, viņam būs tinkš un beigta, ja? Tā kā to nevar darīt. Šinī gadījumā mēs izmantojam kā teiksim tā, šašliku cept, ja? Šašliks, šašliks, tā kā mangals, un kā tas sanāk, ja? Plus, vokur, čik, plus piegriežam klāt, nu izgriežam visu ārā. Kāpēc pirkt to jotu? Tāpēc, ka to jotāji pie kvalsvecēm ir tik viegli tikt, D4D dzinējs, nu bet tas ir cits stāsts. Izskrūvam ārā visas kvalsvecas, ja mums paizdomas, ka kvalsvecas varētu būt bojāts varbūtās, ja? Sliktāk lec, tad šādi te daram, reku, paņemam mīnusu. Tad, nu, te mums pie lādētāja pielikts, ja, chargers, nu, tā kā mums akumulātors beigts, tur viss jāmet ārā, nu, te mums tā, šitie, ja, pielikts klāt, tad aiziet mīnuss un, nu, masa, nu, katrai kvalsvecei ir masa, ja, plus kvalsvecei ir šeit, 1, 2, 3, 4, 4 cilindri, 4 kvalsvecas, ja, tie ir plusiņi visi, sekur sajūgti vienā reikā kopā, ja, un rekur atnāk plusi no mašīnas. Mums tur čalīts iekšā gatavs nospiest ir pogu, tā lai ieslēdas aizdedze, un mēs paskatīsimies, vai tad tās mūsu kvalsvecas strādā vai nē. Nu, viņš tāds tā galiņi ir, ja, skrūgriez, tas ir kā masas reika, kas imitē faktiski bloku, ja, šitas te skrūgriez. Un tad mēs tā ar krokodīliņiem kliks, klikts, kliukts, nu, tur viss īzī, ja. Šitāds te krokodīliņas, nu, ja, tur te mēs tā kliuk, saliekam kopā, piesaltīgās svecītes, nu, mēs, principā, paskatāmies, vai mašīna vispār visu var nodrošināt. Kā pārliecināties, ka tur tikai, tā kā runāts tikko, ja, testeris sasalas pilnībā, nu kā, mīnusu, iebāžam pie mīnusa, ja, iekšā, vispār tur tā, ja, un plusu noliksim un šeit klāt, lai pārliecinotos, cik tur ir tas spriegums, vai ne? Tā mums te jāizdomā, kur mēs viņu te piekabinām. Tā, testrīt pievienojuši, 0 volti. Noslēdz aizdedzi! Kliukts. O, redzam uzreiz, ja? Cik mums te volti ir? Aha, 12,5. Viss ir kārtība, pasties, kā svilst. O, re! Pasties, ko smuki. Visām sarkani gali. O, tas ir tests. Redzēj, visas labas. Ja? No, izslēdz ārā! Pārstāja, redzēja, vairs nav sprieguma. Viss pazudus testrīšu. Nu, vēlreiz slēdz. O, 12,5 volti, ja? Skatamies, nu. Kvēlē? O, jā, kvēlē. Nu, tagad jau mazāk. Pirmajā startā bija ļoti labi redzams. Principā, viss strādā. O, re, kur akal. O, pasties, kā nokvēl. Visas kvēlsnes ir labas. Tā kā, o, tādā veidā elementāri pārbaudīt. Vienīgais, ko es piemuldēju par 5 voltīgajām, nu šīnī gadījumā ir 12 voltīgās izrādās, bet nu vienalga tā ideja tāda, ka viss šādā veidā var pārbaudīt, piespraužoties klāt gan 5 voltīgās, gan 12 voltīgās, tad mēs redzam, ka mašīna ir kārtībā, plus pienāk viss ir čotka, testerīts mums nemelo, rāda patiesību, un kvalsvecs nosilst. Ieslēdz vārreiz! Jā, super, testeris pilnīgi karās nos 25 grādos. Kamera vispār lago riktīgi, bet kvalsvecs silst gals. Jā, re, kā nosilst smuki. Tā kā kvalsvecs, ok. Tāpēc arī vajadzētu nomainīt, zin kā, bet nu, tas ir tests, don. Thanks for watching, ieliec laiku un nospied subscribe, ka mēs tad minus 25 grādos salstam. Seko līdzi, čau!